Arvien biežāk tiek publiskota informācija par jaunām iecerēm veidot vēja parkus, un arī Jēkabpils novadā idejas būvēt vēja elektrostācijas pauž arvien jauni uzņēmumi. Piemēram, Sijā Purple Green Solvin iecerējis būvēt vēja ģeneratorus Vīpes un Mežāras pagastā. Savukārt Sijā Latvijas vēja parki plāno veidot vēja elektrostaciju parku Jēkabpils novada Zases, Rubenes un Dunavas pagastā, Līvānu novada Jersikas pagastā un Augšdaugavas novada Dvietas pagastā. Iedzīvotāji pauž bažas par šādu projektu ietekmi uz vidi un veselību. Turpretī Jēkabpils novada pašvaldībā norāda, ka tad, ja iecere atbilst visiem likumiem un noteikumiem, nav pamata to noraidīt. Šajā gadījumā tas ir līdzīgi kā ar azartspēlēm. Ja? Tā ir valsts politika. Ja? Ja ir atļauts, ja ir likumdošanā iestrādāts, teiksim, ka ir atļauts, ja, un tad privātais attīstītājs iet ar savu ideju, un ja viņš vienojās vai pārpērk zemes vai vienojās ar īpašniekiem par cita veida, teiksim, sadarbību, ja, nu, tad atbilstoši likumam izstrādājot to ieceri, viņš šīs atļaujas var saņemt. Mēs viņiem nevaram aizliegt kaut ko būvēt, tāpēc, ka mums nu, emocionāli nepatīk. Ja. Šobrīd pašvaldībā tiek izstrādāts jaunais novada teritorijas plānojums, kas būs pabeigts aptuveni nākamā gada vidū. Tajā būs norādītas tās teritorijas, kurās atbilstoši likumdošanai būs atļauts būvēt vēja elektrostācijas. Dokumenta izstrādē tiek ņemtas vērā valstī spēkā esošā likumdošana attiecībā uz vēju parku būvniecību. Mēs gribam, lai attīstās viss, lai attīstās tautsaimniecība, lai tiek būvētas ražotnes, lai tiek būvēts nu, kaut kas jauns, bet tikai ne mūsu pagalmā. Ja, tas ir mūžīgais attīstības procesa izaicinājums. Pašvaldībā pagaidām nav apkopota informācija par to, cik vēja parku kopumā šobrīd ir iecerēts veidot Jēkabpils novadā un kādā platībā, bet Vides pāraudzības valsts biroja mājaslapā esošajā ietekmes uz vidi novērtējumu projektu sarakstā šobrīd ir divi, kas attiecas uz Jēkabpils novadu. Ietekmes uz vidi novērtējums tiek veikts vēja parka projektam Vīpes un Mežāras pagastā, kā arī vēja parka projektam Zases, Rubenes, Dunavas, Jersikas un Dvietas pagastu teritorijā. Sīkāka informācija par abām iecerēm portālā Jēkabpils laiks.